Viņa nogalināja Lēriju Hjūzu. Iemesli nogalināt ir tik dažādi kā pašas sievietes. Vārdarbība, bailes, aprēķins, greizsirdība. Ne katru dienu kāds ierodas un atklāj ko tādu. Es nezināju, cik tālu viņa ir gatava iet. Katru vakaru vienas sievietes stāsts pieķertās. Motīvs bija, man grib atņemt visu, tāpēc es viņu nogalināšu. No 3. aprīļa, no pirmdienas līdz ceturtdienai, 15:10 STV 1.